Čau visiem atkal no American Truck Simulatora. Jā, man ir uznācis tāds mazliet braukājumies periods. Man re, kur ir uzkrauta nākamā krava. Jā, izvuči tāda te cisterna. Tepat tās Kalifornijā brauksim uz vietu, kur vēl nav būts. Vieta saucās Ukija. 200 jūdzes, mazliet vairāk. Un tagad jā, vajadzētu sākt ar to, ka mēs mēģinam izparkoties ārā. No šīs te vietas, kur es esmu uzkrauts. Tā kā mēģināsim to izdarīt, veiksmīgāk nekā iepriekšējā reizē. Bet pagaidām izskatās, ka varētu arī saiet un mēs varētu tikt ārā no šīs te vietas. Kas būtu baigi labi, vai ne? Veiksmīgi un smuki tiekam ārā uz ceļa un izskatās, ka mums būs jābrauc virsū uz lielās šosejas. Nebija pats smukākā izgriešanās, diezgan sanāca nobraukt nos no joslas, bet viss normāli. Es ceru, ka tam kolēģim aizmigrējas baigi nepatraucēju. Bet nu, ja tā, tad es ceru, ka viņš baigi neņem ļaunā šo te faktu, ka es ņem tā varbūt uz drucītiņu izlīdu priekšārā. Nu, smuka tā Amerika ir. Es nezinu, man jā, ir kaut kāds, varbūt tas Amerikas periods ieslēdzies. Tā mazliet viņa saulaināk un vasarīgāk izskatās, jo nu, arā sāk izskatīties, ka mazliet viņa rudens savā ziņā tā kā pieņemās spēkā. Sāk vēsāks palikt. Vakaros nav baigi forši. Ir jau diezgan vēs. Jāsāk kādu jaka meklēt. Baigi ātrumu laikam šoreiz es netaisos ievērot, bet turbūt tās mazliet viņa prātīgāk un netika kā huligāniski kā iepriekšējā reizē, gan varētu mēģināt braukt. Iepriekšējā reizē bija tādi ļoti nesmuki manevri no manas puses. Kas tur ir noticis? Kāpēc tur vienkārši zeme vārās? Un te izskatās baigais stūķis, ka briesta. Vai arī pat nav baigies tūķis, bet tāpēc, ka mums ir divi kolēģi priekšā, tad varbūt tās tāpēc visi tā mazliet viņi bremzējās. Patīri smuki sanāca apstāties. Kas mums labs notiek apkārt? Jā, nekas normāla Amerikas pilsētiņa. Kaut kāds tirgus laukums izskatās. Varētu iebraukt tirdziņā, ne? Kāds augļus nopirkt.
Nē, nevaram. Mums ir jāstrādā. Nav laika stāties un kaut ko pirkt. Forši. Priekšā brauc chromētā cisterna, kurā pēc atspieduma tā kā var redzēt blakus braucošo kolēģi, bet manu kravinieku tur nevar redzēt. Nu ļoti saudabīgi. Brīns paticamības momentu nozog. Kaut kur helīts lidinās. Neredzu gan, bet labi, lai viņš tur lido. Es Amerikas karti baigi labi nepārzinu, bet jā, man bija aizdomas, ka šī te varētu būt San Francisco pilsēta. Un tā arī ir. Tā diezgan ikoniska Amerikas pilsēta, manuprāt. Normāli tādi daži lieli kravinieki vienkārši caur San Francisco brauc. Nu, ne, jau es atdūros. Jā, bet man neizskatās, ka viņš būtu... Nē, viņš ieslēdz savu reiks. Un piedod. Ew, nu... Normāli viņš pabrauc priekšu un... Vienkārši atkal strauji nobremzē. Nu, kas tā dara? Šitie šoferi zina, vai? Labi, es varbūt tās vainīgs pie tā, ka es nejūtu, cik tu es ņem drīkst piebraukt. Bet nevajag jau tāpēc pabraukt priekšu vienkārši nomesties atkal pa mēmējiem. Ja tu brauc uz priekšu, arī brauc uz priekšu. Normāli ķēdes reakcija. Man ir doma, ka es varētu viņu mēģināt apdzīt. Es gribu uztaisīt bildi šajā vietā. Tur ir smuki. Jā. Būs mums šitā atbildīt, lai San Francisco mājiņas var redzēt. Labi, jālaiž tālāk. Šitā ātrā bilde bija. Go straight on. Jā, es arī varētu braukt aizni, bet Luxfora ir sarknēs. Es negribu baigi pārkāpt noteikumus. Nu, tagad normāli apstājos. Varēja arī drustīt viņu tuvāk. Kolēģis, kurš tur sabremzējās un kur es apbežoju, tagad ir aiz manīm. Labi, es viņu neapbežošu.
es jau tā kā braucu taisni, ne? Jāpaskatās vispār, cik man ir palicis līdz atpūta pauzai. Oh. 5 stundas un jau ir 8 vakarā. Man liekas, ka pēc šī brauciena būs jātaisa atpūtas pauzīte. Citādāk būs jābrauc pa tumsu. Var jau gadīties arī, ka šajā te braucienā vēl sanāks arī pa tumsu pabraukt. Un skat, pa ko mums būs jābrauc. Man liekas, ka tas ir Golden Bridge. Mēs tā vienkārši braucam cauri. Laikam. Labs. Šobrīd es reāli priecājos par to, ka es izvēlējos šo te kravu vest. Es nemaz nezināju, ka šim tiltam būs jābrauc pāri. Ap San Francisco forši, bet no tas, ka šim vēl tiltam jābrauc pāri, vispār, manuprāt, bomba. Nozīmē par to, ka es taisīšu vēl vienu bildi. Tā, lai tiltu var redzēt. Oh, un pie viena trofeju dabūju. Drosietiņi pabraukt to tumsu. Vēl drosietiņi ir gabals līdz Ukijai. Es ceru, ka es to pilsētas nosaukumu pareizi izrunāju. Tā, kas te, draugi, notiek? Esot jābrauc, jā. Tā, paskatīsimies. Jā, mums ir jābrauc, pa kurien mēs abraucam. Izskatās, ka es tur baigi cauri netekšu. Baigais gabals ir jābrauc apkārt. Un ir 82 jūdzes vairs tikai palikušas. Divreiz vairāk būs jānobrauc. Tas nozīmē, ka 3 stundas vēl ir jābrauc. Cik man ir palicis līdz atpūtas laikam? Nē, man vajag šo te. Vai arī mēģināt tur izlausties cauri? Es nevaru tur izlausties cauri. Šis nav forši. Nu, bet ja ceļš ir slēgts, tad ceļš ir slēgts. Nu, reizēm ir šādas situācijas, kad nav iespējams izlausties cauri. Pagaidi tā, kas te tagad notiek? Nē, šeit es nevaru apgriezties. Man bija doma taisīt nelegālu manevru, bet izskatās, ka to es nevaru izdarīt. Ir betona siena. Nē, sanāk šo te braucienu pabeigt. Stipri vēlāk nekā man gribētos. Diezgan daudz pa tumsiņu sanāks pabraukt. Nu, labi, kā tā ir.
Labi, brauksim tā, kā mūsu navigācija veda. Ja nu vienīgi pēkšņi kaut kur ieraudzīšu, ka varu uztaisīt nelegālu apgriešanās manevru, to arī izdarīs. Bet nu nekaitināsim pārējos šoferus un brauksim pa labo joslu, jo vien mums nebūs jāapdzen. Man šeit ir vēl viena interesanta lieta, kas man liekas Amerikā. To, ka ļoti daudz kur ir šādi te sabūvēti tilti, ka viņi ir tā kā nu, divstāvīgi, ka vienā virzienā plūsma iet pa vienu stāvu un pretējā virzienā plūsma ir pa citu stāvu. Interesanti. Man liekas, ka Eiropā īsti nekur nav šādi veidi tilti. Šeit laikam varēja apgriezties. Labi, es tā arī darīšu. Es metīšu riņķī šeit. Es negribu vēl to gabalu lielo braukt uz priekšu. Es zinu, pārkāpēju satiksmes noteikumus, bet neko darīt. $25 tika samaksāti. Es gan īsti nezinu, par kuru tiltu šķērsošanu. Bet, lai jau būtu. Šādu pavērsienu es šajā braucienā nebiju gaidījis. Bet, nu, jā, ar visādiem ceļu satiksmes negadījumiem un visādiem citādiem brīnumiem nevar zināt, kurā vietā un kurā brīdī viņi būs. Bet tas arī varbūt tās savā ziņā mazliet viņa interesantāk padara to spēli. Tāpat tās kā dzīvē. Viss kaut kur un viss kaut kas var gadīties. Normāli nakts un knapi kaut ko var redzēt. Labā josla beidzās, bet mēs esam uz lielāka ceļa. Normāli. Principā ir nakts, gandrīz neviens vairs nebrauc. Tukša šoseja. Un 59 jūdzes esot līdz Ukijai. Es nezinu, cik ir tieši līdz mūsu piegādes vietai, bet nu mums aptuveni ir skaidrs, cik vēl ir jābrauc. Atļautais ātrums šobrīd esot 55 jūdzes stundā, nu es galīgi nebraucu ar atļautu ātrumu.
Bet nu ko var padarīt? Mums mazliet viņa tagad atkal ir jāsteidzās. Sakarā ar negadījumu un slēgto ceļu. Dabujām ilgāk braukt. Nu, tad jāmēģina iedzīt. Mums atkal sāksies šaurs ceļš. Ne šaurs, bet tāds, ka ir tikai viena josla. Nu, labi. Nozīmē, ka satiksme paliks visticamākais krietni lēnāka. Jo šeit ir diezgan daudzi auto nobi un kaut kāds tilts vēl. Nu, tamsā nevar normāli redzēt. Ok, izskatās, ka tomēr Ukijā kaut kad ir būts, lai arī, kad skatījos kartē, man izskatījās, ka uz Ukiju nav braukts. Un tiešām tā ir. Kur tas uz Ukijā bijis? Interesanti. Arī Eureka un Redinga uzrādās atklāts, bet es neesmu reāli viņās bijis, tūmā nav neviens ceļš atklāts. Es kaut kāds gļuks spēlēju vai kas? Labi, Sakramento jau saprotu, jā, tur ir braukts cauri. Ok, nu, ja tā, tad tā. Arī jau būtu, ka ir, nezinu, bijis beigais kaut kāds. Gluži neapdeids, bet kartas pārmaiņas un vienkārši tur viss ir tik ļoti samainīts, ka tas, ko es esmu braucis, vairs neskaitās, jo viss ir izmainīts. Nezinu. Labi, mēs arī griezīsimies. Mums laikam vienīgi būs jāplaiž auto. Mēs varētu griezties arī ārā. Dream Burgers. Tas gan baigi izskatās mazliet pēc King Burgera. Bet nu, ja Dream Burgers, tad Dream Burgers. Es atļaušos neapstāties, jo es baigi neredzu iemeslu to darīt. Kāds dzīvojamais rajons. Nu, interesantā vietā mums piegādes vieta ir. Un re, kur ir arī mūsu piegādes vieta. Jā. Beidzās. Pat diezgan smuki sanāca apstāties šajā reizē. Tas ir labi. Jā, sanāca vairāk nobraukt nekā paredzēts. Tas, ka tas tikai kaut kāds 50 jūdzes. Būs jauns līmenis. Yes! Mums ir jauns līmenis. Jā, no šeit uzņēmuma šobrīd nav jēga darbu ņemt, jo jā, ir jābrauc esīt atpūtas pauze. Un jā, es laikam, ka varētu paņemt šo te šajā reizītē, lai mums maksā vairāk par piegādēm. Jā, brauks
tagad atpūsties. Un tad jau uztaisīs atpūtas pauzi. Pagulēs un tad meklēs nākamo darbu, kas te būs nākamajā video. Jā, atstāj kādu komentāru, nospied laiku un tiekamies nākamreiz. Līdz tam, čau!